mani pienākumi kā apsargam ir nodrošināt godsargu drošību, kā arī kontrolēt to, lai rituāls tiktu veikts attiecīgajos laikos. Vienai maiņai godsargiem ir dienā jānostāv 2 stundas, 1 stundu nostāv, 2 stundas atpūšās un tad atkal stundu nostāv. Mēs kā apsargi nostāvam 2 stundas no vietas katrs un pēc tam pa stundai. Dienā vairāk gadījumu tādi ir, pārsvarā turisti, prasa kaut kādu virzienu konkrēti, vai arī kāpēc godsargi stāv pie pieminekļa. Ir garājumgāji, kuri ir ierēbuši, mēģina paņemt godsargiem ieročus nost, vai arī apķert viņus apskaut, tad mēs pieejam klāt un laipni palūdzam viņiem to nedarīt. Visbiežāk turisti ir kārtīgāk, pajautā vai drīkst fotografēt tā tālāk. Mūsējie iet klāt un mēģina aiztikt viņus, parastīt. Tipiskākais pārkāpums, ka iet un mēģina pieskarties godsargam. Ir grūti nostāvēt, bet vēl grūtāk ir nostāvēt vasarā karstumā. Vēsumu ir vieglāk izturēt nekā karstumu. Bet ja ir ļoti augsts un liels vējš, tad noņem arī godasargus veselības apstākļu dēļ. Armijā es iestājos 2014. gada 13. janvārī. Iestājos, jo varēja savienot to ar sportu, kā arī patriotiski jūtu vadīts.